Pēc vairākkārtējas termiņa atlikšanas dziesmu un deju svētku izvērtēšanas komisija beidzot nākus klajā ar gala secinājumiem par svētku noslēgumu koncerta ģenerāla mēģinājumā pieredzēto bērnu ģīpšanas vilni. Un tas ir vienu konkrētu iemeslu izvirzīt nav iespējams, taču nākamajiem svētkiem izveidots uzlabojumu saraksts, kam vajadzētu novērst šādas situācijas atkārtošanos, vairāk stāsta Līva Rauhvergere. Komisijas pamatuzdevums bija izvērtēt aizvadīto dziesmu un deju svētku noslēgumu koncerta ģenerāla mēģinājumu, kurā paģība liels skaits bērnu un 17 sliktās pašsajūtas dēļ nonāca slimnīcā. Versijas bija dažādas – nekvalitatīva pārtika, saindēšanās, skābekļa kabatas un citas. Komisija secinājusi, notikušā pamatā bijis vairāku apstākļu kopums. Viens no galvenajiem ir tas, ka nav ievērots dienas režīms un ir veidojies skolēnu nogurums. Nav ievērots arī ēdināšanas, jeb uzturu režīms, kas vairāk liecina, ka siltās pusdienas tiek aizstātas ar tā dēvētajām sausajām pakām. Tāpat secinājumos atzīts, ka bērni uz estrādes bija pārlieku saspiesti, kas, sākoties ģīpšanai, radīs apkārtējos panikas lēkmes. Vērtēt, kuras amatpersonas atbildīgas par organizatoriskajiem pārkāpumiem, neesot bijis šīs komisijas kompetencē, tāpēc līdz uzvārdiem nav nonākts. Taču ģīpšanas iemeslu sarakstā ir arī citi apstākļi. Bērni par maz dzēruši ūdeni un todien bijušas straujas temperatūras maiņas. Lai novērstu šādas nelaimes nākamajos svētkos, izstrādāts ieteikumu saraksts gan par ēdināšanu, gan transportu, pareizu dienas režīmu un citiem jautājumiem. Tāpat tiks izvērtēts un skaidri noteikts, cik skolēnu vienlaikus drīkst atrasties uz Meža parka estrādes. Par skolēnu drošību un veselību pasākumos rūpēsies arī galvenais ārsts un operatīvās vadības grupa. Ir nepieciešama kaut kāda speciālistu grupa, kas varētu operatīvi pieņemt lēmumus, taiskaitā pat pārtraukt mēģinājumu, koncertu vai kaut kādas jau citas organizatoriskas darbības saistībā ar dziesmu svētku norises procesu. Šajā grupā būtu mediķi, glābēji, policisti, rīcības komitejas pārstāvji un pēc vajadzības arī citi speciālisti. Bērniem arī mācīs pareizi evakuēties un sniegs psiholoģisku atbalstu, ja tas vajadzīgs. Līva Rauhvergere, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.